Re, viss ēters ir te! Runāsim par izglītību, jo jau šodien Jelgavā notiks projekta Mācīt spēks jaunā kursa vasaras mācību atklāšana, un tā būs arī iespēja klātienē iepazīties ar topošajiem skolotājiem un studiju programmas iecerēm. Un par visu plašāku šorīt uz sarunu esam aicinājuši projekta Mācīt spēks vadītāju Rutu Zaharovu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, Mācīt spēks ir projekts, kas palīdz dažādu jomu profesionāļiem kļūt par vispārējās izglītības mācību priekšmetu skolotājiem. Kāda ir tā atsaucība, kas ir novērota līdz šim un tas pienesums, teiksim, ja, izglītības sistēmai caur šo projektu? Kā jūs teiktu? Es domāju, ka projekta Mācīt spēks jauno skolotāju pienesums ir diezgan liels. Šogad mūsu jaunajā grupā ir 81 topošais skolotājs, kas šodien, kā jūs minējāt, Jelgavā klātienes nedēļā uzsāks mācīšanos un gatavošanos skolā. Bet arī iepriekšējos gados tuvu 100. Katru gadu jaunie skolotāji nonāk skolā, un pēc mūsu datiem arī vismaz 90% tur arī paliek pēc pirmā un arī otrā gada. Šogad bija pirmais projekta izlaidums, un mēs redzam, ka apmēram 80-90% mūsu dalībnieku joprojām ir skolās un ir apliecinājuši savu vēlmi turpināt arī strādāt tur. Kā jūs raksturotu to galveno viņu motivāciju šajā projektā piedalīties? Jo, ja mēs tā padomājam, tad droši vien sanāk tā, ka jauns cilvēks izvēlējies savu nākotnes profesiju, iestājies augstskolā, kaut ko jau apguvis, un iespējams jau saprot, ka kaut kas tomēr īsti tajā profesijā nav tāds, kā, ar ko viņš grib to savu dzīvi saistīt. Jo tā ielekšana šajā te, nu, skolotāja lomā, nu, tas ir tāds ne tikai izaicinājums, bet, protams, tāda sava veida dzīves apgriešana kājām gaisā. Jā, nu, tas ir ļoti liels pārmaiņas cilvēkam, bet ļoti pozitīvs, es gribētu teikt. Bieži vien mūsu dalībnieki kā motivāciju min to, ka viņi jau diezgan daudz savā karjerā ir sasnieguši un labprāt grib šobrīd dot sabiedrībai caur bērniem. Daļai tā ir tāda otrā iespēja sapņa piepildīšanai, kas ir varbūt kādreiz palicis otrajā plānā un ir izvēlēta cita joma, ko studēt kā prioritāte, un tā viņi šeit rod savu iespēju. Un es gribu minēt, ka katru gadu mums ir arī dalībnieki, kas šo izmanto kā iespēju atgriezties uz dzīvi Latvijā. Jūs sakāt, šodien 81 uzsāk šo jauno kursu mācībām, iepriekš arī tuvu 100. Kas ir tā kapacitāte, kas vispār tādā vienā sezonā var uzsākt šos mācības? Vai tas ir tāds, nu, aptuveni līdzīgs skaits? Kas ir tie ietekmējušie faktori, kādēļ šis skaits ir šāds? Un kāda ir tie atlases kritērija, kā tiek izvēlēti šie cilvēki? Jā, pēc projekta plāna mums gribētos savākt 100 dalībniekus gadā, bet nevienmēr tas sanāk. Atlase iztur 100 un vairāk cilvēki un labprāt izrāda to galveno interesi, bet viņiem šis gaidīšanas posms sanāk pavasaras un vasara, un ik pa laikam kāds pārdomā. Dažādi iemesli, personīgi iemesli, kādi citi profesionāli izaicinājumi savā iepriekšējā jomā, kāds īpašs piedāvājums, un tā, nu, sanāk, ka mēs esam bišķiņi mazāk kā 100 katru gadu. Mm-hmm. Bet tajā pašā laikā es zinu, nu, ka tā atlase un tas konkurss patiesībā ir, nu, tāds nu, ļoti liels. Ir teiksim, gan liels. Tā, un tiešām, lai iekļūtu tajā finālā, sauksim to tā, nu, tur ir jābūt ļoti daudz kvalitātēm, milzīgai motivācijai, tiešām vēlmei to darīt. Kā jūs teiktu, nu, kas ir tāds īpašību un kvalitāšu kopums, kas tad raksturo šos skolotājus, kas caur jūsu programmu aiziet uz skolām? Nu, es teiktu laikam, ka pats galvenais ir motivācija, gatavība mācīties pašiem, ne tikai mācīt skolēnus, un atvērtību jaunajiem, jo, kā mēs zinām, skolotājiem visu laiku ir kaut kas jāmācās. Mūsdienās tās ir gan tehnoloģijas, gan dažādas citas lietas, kas ir jāienes klasē. Jā, šobrīd mēs grafikā arī varam redzēt, tātad 963 interesenti šajā reizē, 294 kandidāti, 81 dalībnieks, kas tad šodien uzsāk šīs mācības. Ar citu, kā ir mācību jomām, mācību priekšmeti, kas dominē, ko tad vēlas, ko varēs pasniegt? Ja nekļūdos, tad mums šogad mācīt spēks dalībnieku grupā ir pārstāvēti pilnīgi visi mācību priekšmeti. Populārākie, nu, tas jau ir visus 3 gadus bijis, ir valodas, svešvalodas. Matemātika ir diezgan populāra un sociālā un pilsoniskā joma, sociālā zinības un vēstures skolā. Mm-hmm. Mēs zinām, ka skolotāju daudz Latvijā trūkst un droši vien daudzas skolas arī grib pretendēt uz iespēju iegūt tos jūsu skolotājus.
kā tad notiek tas process, kā šis te skolotājs atrod to savu īsto skolu, uz kuru tad viņš dosies, ņemot vērā, jā, ka tas pieprasījums noteikti ir lielāks nekā jūs spējat nodrošināt? Jā, projekta laikā mēs dažādus šos te skolu piesaistes modeļus esam izmēģinājuši. Šogad esam uzsākuši veidot vakanču karti. Kas ir, kur skolas var pieteikt visas savas aktuālās pedagogu vakances. Un ne tikai mācītspēks dalībnieki kandidāti, bet jebkurš var iepazīties ar šo kartu esi skolotājs LV mājaslapā un izvēlēties sev interesējošo vakanci. Šo modelu izmantojām arī šogad dalībniekiem piemeklējot skolas. Bet nu, mēs skatāmies, ka ir mūsu dalībnieki, kas izvēlas atgriezties savā skolā, kur viņi ir mācījušies ar labām un pozitīvām. Sajūtām. Ir dalībnieki, kas šo izmanto kā iespēju pārcelties no lielās pilsētas uz kādu lauku reģionu un atrast darbu sev tur. Un ir cilvēki, kas meklē skolu pēc iespējas tuvāk savām mājām. Es saprotu, ka jūs pati esat skolotāji. Kādu mācību priekšmetu jūs pasniedzat? Es mācu angļu valodu. Angļu valoda. Varbūt ar angļu valodu nav tik liela tā problēma, es nezinu. Varbūt, ka ir ar skolotāju trūkumu tieši angļu valodā, bet kas ir tās? Skolotāju, kas ir tie mācību priekšmeti, kuros skolotāji Latvijā mums pietrūkst? Nu, viss sarežģītākā situācija ir ar dabaszinātņu priekšmetiem – fizika, ķīmija. Šogad, jāsaka, mēs savā lokā priecājamies, jo mums ir 4 fizikas skolotāji un arī ķīmijas skolotājas ir mūsu pulkā, bet, protams, ka viņi ir nepieciešami stipri vairāk. Kā jūs teiktu, ja kāds, teiksim, tagad to sadzird un saprot, ok, būs arī nākamgad iesaukums noteikti un tas viss turpināsies, kas ir tas, ko cilvēks iegūst no šīs pieredzes, kāpēc izmēģināt, kāpēc vismaz varbūt sākt apsvērt to domu? Es domāju, ka esot skolotājiem vislielākais gandarījums ir tā sajūta, ko tu gūsti skolā, strādājot ar bērniem, prieks par viņu sasniegumiem un, protams, arī iespēja pašam nepārtraukt mācīties un apgūt visu, ko jauno. Iedvesmojuši vārdu no jūsu puses, mēs pieminojamies, un lai šiem 81 jaunajiem topošajiem skolotājiem viss izdevotas turpmākajiem mācību procesā. Paldies! Paldies! Mācītspēks vadītāja Ruta Zahārova šorīt pie mums rīt.